Ir vasaras vidus, bet slēpošanas trasē Žagarkalns ir sniegs. Slēpošanas trasē tiek īstenots vēl nebijis eksperiments, cerot, ka ziemas sezonu izdosies uzsākt agrāk, izmantojot sniegu, kas saglabāts no iepriekšējās sezonas. Sniegu uzglabāšanas metoda aizgūta no Somiem, kas ar to eksperimentē jau vairākus gadus, stāsta Vidzemes televīzija. Ievasarots sniegs. Tā 10 metru augsto kalnu raksturo slēpošanas trases Žagarkalns direktors Māris Zvīnis. Dodamies ar viņu tuvāk apskatīt no vasaras saules paslēpto kalnu. Martā saražotais sniegs sastumts konkrētā geometriskā formā. Tad kalna augšējā plakne pārklāta ar skaidām, pēc tam tas pārklāts ar geotekstilu, kas vietām sniega kalnu sēdz divās, bet citviet pat trijās kārtās. Materiāls ir nedaudz mīksts un tā virsējais slānis šķiet lietū samircis. Bet Māris Zvīnis skaidro, ka nokrišņi tam cauri izsūkties nevar. Tieši otrādi materiāls ļauj iztvaikot mitrumam, kas rodas zem tā. Ar visu karsto maiju, kas bija netipiski karsts, jā, un jau bija pirmais pārbaudījums, jā, mēs uz acu redzam, ka būtiski kaudzes, teiksim, tilpums nav mainījies. Protams, kad ūdens mazliet tek no viņas ārā, tas ir normāli, un mēs rēķinamies ar 50% zudumiem. Bet šobrīd izskatās, ka varbūt pat būs mazāk. Par šādu sniegu uzglabāšanu Žagarkalnā domāts jau vairākus gadus, jo ziemas vairs nav tādas kā agrāk. Novembrī un decembrī slēpošanas trases darbu dažkārt uzsākt pat nevar, jo gaisa temperatūra vēl ir pārāk augsta. Pirmie bija Soči, bet tā likās tāda luksus lieta un tā ir tāda Putina izvirtība. Viņš var atļauties sniegu krāt. Pēc tam Alpos jau sāka krāt uz pamata trasēm sniegu nākamajam gadam. Tad Somi un mēs kopējām, ko dar Somi, un Somi joprojām eksperimentē ar to. Bet es varu pilnīgi noteikti pateikt, ka tik tuvu dienvidos mēs esam pirmie pasaulē. To es oficiāli paziņoju. Tik tuvu dienvidos un tik zemā jūras līmenī, teiksim, augstumā no jūras līmeņa mēs tiešām esam paši pirmie, kas uz slēpošanas kalna krāj sniegu. Distanču trasēs ir krāts. Eksperimentu Žagarkalns veic kopā ar pašmāju uzņēmējiem, kas piedalījās Pjončhanas olimpisko spēļu snovparka būvniecībā. Pati skeptiskākā prognoze ir 50% sniega zudums, un tas nozīmē, ka no ievasarotajām 10 tonām sniega saglabātos 5 tonas. Tādā gadījumā ar saglabāto sniega daudzumu varēs noklāt šo kalna nogāzi 20 metru platumā, kur sniega sega būs 80 cm līdz 1 metra biezumā. Ja sezonas sākumā laiks būs lietains, tad tāda trasa saglabāties varēs 2 nedēļas. Laura Akmentiņa, Rēnis Žagariņš, Vidzemes televīzija.